Labrīt no rīta, jo joprojām svētdienas rītā Svetlana Celiņš un hokeja pēcgaršā kopā ar mani šobrīd pievienojušies pēc Latvijas un Slovākijas izlašu spēles olimpiskajās spēlēs. Mans kolēģis Olvis Bražē sveicināts un mūsu hokeja treneri Herberts Vasiljevs un Džirds Ankipāns sveicināt visu no rīta. Paldies par pieslēgšanos mūsu tiešraidē. Pēcgaršā. Pēc Latvijas-Slovākijas spēles, no acīm redzamais zaudējums 2-5, 6 no rīta pieceļoties pirmo periodu, laiciņu nevarēja saprast, vai tiešām šī ir spēle, ko skatos. Pieļauju, ka dažiem līdzīgiem varētu būt līdzīgi, tāpēc Ulvi, tevi kā mūsu žurnālistu hokeja apskatnieku aicināšu īso reportāžu par spēli 1 minūtes garumā. Kas tad tur notika tiem cilvēkiem, kas tikko mostas? Mēs teiktu tā, nu laikam jāpriecājās, ka tā nebija tā pēdējā turnīra spēle, jo tad pēcgaršu droši vien būtu daudz sliktāk. Tagad vēl ir iespēja visu labot, bet nu, pelnīts zaudējums 2-5. Principā pirmajā trešdaļā nekur netikām līdzi. Un, nezinu, jāsaka labi, ka bija rezultācija 1-1, kaut iepalikām pilnīgi visur, un tad jau turpinājumā izpaudās tas Slovāku pārākums. Nu, mazliet kaut kur zaudējām vienu solītu pretuzbrukumos, tur nedabūjām ripārā no zonas, atkal dabūjām golu. Nu, loģisks, jāsaka, loģisks iznākums zaudējums. Un, nu, tagad jāgaida pretinieks. Var to šobrīd par vilšanos. Nu jā, man jāsaka tā, kad mēs ļāvām Slovākijas izlasē izskatīties daudz ātrāk, nekā viņi patiesībā bija. Jā, viņiem bija presings labs un tā tālāk, bet mūsu piespēļu kvalitāte vienkārši nebija augstā līmenī. Mēs netikām no zonas ārā tikai tāpēc, ka mēs nevarējām salikt divas, trīs piespēles, precīzas piespēles kopā un līdz ar to mums pietrūka pēc katras piespēles tā pussekundīta laika, kur varētu pieņemt, atdot ātri un iziet no zonas. Kā pret šo presingu vajadzētu spēlēt, to parādīja tieši Slovākijas izlases pie otrā vārtu guma, pie viņu otrā vārtu guma, kur viņas izspēlēja ātri no zonas, divas, trīs piespēles un aizskrēja ātrajā pretuzbrukumā. Likās, ka mēs netiekam līdz viņa ātrumiem, bet tas ir vienkārši uz tā fona, ka mēs nevarējām salikt precīzas piespēles. Halo, vai šobrīd man labāk sasniedz dzirdamību? Tagad es dzirdu. Iepriekš galīgi neko nevarēju saprast. Iepriekš par to arī ļoti atvainojos, taču pieņemsim, ka man arī nelielā lažā galvā, lažā hokeja laukumā, kāpēc šorīt tas daudziem ir piedodams. Dzird, aicināju jūs nedaudz par spēli izteikties, kāda palikus tā nosacītā pēcgarša? Nu, Herberts jau pareizi izteicās, jā, mēs ļāvām viņiem būt stiprākiem, nekā viņi varbūt ir. Jā, tie, es te laikam piebilstu, tie lēmumi arī varbūt ne tā kvalitāte, bet tie lēmumi arī bija pārāk sarežģīti. Pretnieks spēlēja tik agresīvi, jā, un viņi gāja vispār uz visu banku, jā. Principā viņi gatavi bija pieņemt to, ka būs viņiem pretuzbrukumi, bet mēs nevienu neizveidojam, jā. Tie paši otrie vārti, tā ir zaudēta ripu uz pretinieku zilās līnijas, jā, un trešie vārti ir atkal zaudēta ripu savā zonā divreiz pēc kārtas, un pretinieks realizē momentus, un ir, teiksim, divi vārti, ne no kā, principā, ja būtu pareizs pak menedžments, es domāju, būtu nedaudz savādāk, nedaudz, parastā valodā nedaudz vienkāršāk vajadzēja spēlēt. Ja tā ņem, nu, tieši tos golu momentus, bet tas jau arī atkarīgs no tā, Slovākiem bija cits noskaņojums. Viņi izgāja ārā to spēli vinēt un izgraust, teiksim, tā, un to varēja redzēt katrā kustībā, teiksim, katra spēlētāja kustībā. Mēs bijām nedaudz miegaini, varbūt, jā, nu, viņi gāja uz visu banku forčakā, jā, tur jautājumi nav. Mēs izvēlējāmies nedaudz spēlēt pasīvāk, varbūt atdevām viņiem diezgan vieglu uzbrukumu sākumu,
ļoti daudz bija tie saucamie breakouti pretiniekam. Un mums nācās pašiem iet ārā no viņas spiediena nepārtraukt. Nu, tā nebija mūsu labākā spēle, bet šobam šinī turnīrā iepriekšējās divas bija daudz interesantākas un protams, pozitīvāks. Šī ir, jā, kā laikam saucās šī studija tāda pēcgarša, jā, palikusi pēc šīs spēles. Jā. Mēs kaut kādās, pēc, jā, varbūt... Labi, ka tā nav pēdējā tik tiešām, jā. Mēs kaut kādā ziņā varam runāt par taupīšanos, ko gan man īsti negribētu darīt, ņemot vērā tās tam ir olimpiskās spēles, kur mēs pēc 8 gadiem tikai esam bijuši, bet, nu, tas varam runāt par kaut kādu taupīšanos. Tas būtu izcili gudrs gājiens šāka partija, ja, to mums mēs esam, to tā brīdī mums, kas saproti Dāņi pretī, kas ir, teiksim, reāli apspēlējumi, ja, mēs visi par tam piekartīsim, ja. Un kā mēs atceramies Turīnā, cik es saprotu, bija Zviedri izspēlējuši joku, tur bija atdevuši spēles vēršu šveiciešiem un gal galā vinē olimpiādi, nu, lai tas tā būtu, būtu baigi forši, tas, ja mūs ir izskaitļojuši. Mm-hmm. Jā, atgādinu arī mūsu skatītājiem iespēju YouTube un Facebook komentāros, es tāds savus viedokļus jautājumus iespēju robžās tos atspoguļosim tiešai darī, šeit jau vairākus reizes komentārus redzu par to, ka spēle atdot un tam līdzīgi, nu, es tomēr izteikšu cerību tā nebija, ka tiešām vienkārši mēs nesnāca un šeit liek reiķināšanu vajadzīgi, jo Dānija arī nemaz nav garantēts pretinieks, Ulvi, tu vari ātri ieskicēt tur vairākus variantus, kas mums īsti var sanākt pretī. Nu jā, man arī gribas piegrist tam, ka nu šobrīd jau nav skaidrs namas, kas mums nāks pretī, līdz ar to tur atdot spēli šādā situācijā. Nu, man liekas, būtu baiga lieka, bet jā, nu runājot par to, nu ja viss notiks tā, kā tam ir jānotiek, tad Ķīna paliek 12. Pēdējā pēc grupu turnīra, un mēs esam tā kā priekšpēdējie pirmās četras komandas automātiski iet uz ceturtdaļu finālu, piektā tātad dabū pretī. Ķīna un sestā, kas ir tā kā vājākā no otro vietu ieguvējām, tā nāk pretī mums. Un no šobrīd, ja amerikāņi vinnē Vāciju, ja Kanāda vinnē Ķīnu, nav tur arī nekādi graujošie rezultāti Somijas Zviedrijas spēlē, tad mēs dabojam pretī Dāniju. Bet nu, Dānija, jā, nu, nedrīkst aizmirst, it kā jās papīra, mēs viņus uzskatām par tādiem mūsu līmeņu pretiniekiem, bet viņi ir vinējuši čekšus, šveiciešus un krieviem arī zaudēja tikai principā 0-1 un otrā ripa bija tukšos vārdus. Tā, tā ir komanda, kas mums grupu turnīrā spēlē labi. Herbert, varu cenās redzēt kā Dānijas spēli? Var to kāds viedoklis par viņiem? Diemžēl neesmu, bet es esmu skatījies highlights, kur viņi ir parādījuši vairākus izgriezumus no tās spēles un nu jā, skatoties pēc rezultātiem, Dānijas komanda ir ieskrējušies, kā teikt, ka viņiem ir jauda, ka viņi ar līdzīgs kā līdzīgs spēlē gan ar visām trijām grupas komandām. Tā kā vai Dānija ir tas vieglākais pretinieks, noteikti, ka nav, jo to augstāk tabulās stāvi, jo tev vājāks pretinieks nāk play-offos pretī. Tā kā es domāju, ka ar Dāniju mēs varam cīnīties, bet tā spēle būs tikpat ātri un mums ir jāsāk tiešām pārdomāt šī spēle un jāsāk jau gatavoties nākošajai spēlē. Es nedomāju, ka šī spēle tika atdota, jo neviens negrib savu vācu zem tanka pamest. Bet jā, mums ir jāsakārto, ir aizsardzības zona, jo mēs visās spēlēs saņēmām gols no aizsardzības zonā, kur mēs pozicionāli nepareizi nospēlējām vai kāds aizmirst kādu spēlētāju pirms vārtiem un tā tālāk. Ja mēs sakārtosim aizsardzības zonu, tad mēs varēsim izmantot tos ātrumus, kurus mēs parādījām pret Zviedriju un Somiju un triekties pretuzbrukumā un sākt varbūt to mūsu spēle pretinieku zonā, kur bija ļoti maz redzama šodien spēlē pret Slovākiju. Es šeit arī vēlējos treneriem pavaicāt, cik daudz var teikt, ka mēs zaudējām taktiski arī. Nu, es neteikšu, ka tur mēs tur taktiski. Vispār manā uzturē spēle tāda, nu, hokejs, tev ir jāpaņem tā iniciatīva pašam rokā tajā spēlē, jā.
Un šī gadījumā nu, mēs neko neizdarījām, lai atmestu atpakaļ Slovāks. Es domāju, bāras reizes mēs viņus noriestu labi, un es domāju, viņu vairs nebūtu tik agresīvi. Ja. Tā kā tā noskaņoties, iziet laukumā, tā mēs šodien stāvēsim aizsardzībā, nu, tas nav vairs mūsdienīgi. Hokejs tomēr ir tagad viss, to jāmāk spēlēt pa visu laukumu. Ok, par to atdošanu, nu, tas jau vairāk tā kā joks, tad mums viens spēlētājs toču nebija informēts, jā, teiksim, un Kalniņš toču nezināk, ka spēle ir atdota, ja viņš nebūtu, ja viņš nebūtu mūsu glābs, tur būtu daudz, vai ne? Hokejā jau parasti ir, jau vajadzēja, ja grib kaut atdot, tad labāk es sarunātu vārdsargu pārējai, tad tā. Mēs jau tiet runām muļķības, vienkārši tas ir joks, kā tur atdošana, ka Kalniņš toču nebija informēts, Tā kā es nedomāju, ka tur taktiski kaut kas tur zaudējām. Es domāju, vairāk tas bija noskaņojums un arī pēc spēles komentāru. Un starpliekā Freibergs tur pats izteicās, tur, ka muļķīgi spēlē un tur Bukarts es labāk neizteikšos. Protams, viņi visi tagad ir dusmīgi par savu sniegumu, nevis par rezultātu. Jā. Nu, un kas ir tur saistībā ar Dāniju? Es redzēju šīs spēles, un tā grupa ir patiesi ļoti stipra grupa bija. Un tur visas spēles bija ļoti spraigas, ļoti spraigas. Jā, un ieņemam Dāniju, tad arī pasaules čempionātā Latvijā viņi ļoti... Ā, ne, mēs nespēlējam pat viņiem, jā, sorry, te bija Norvēģi. Te bija Norvēģi, bet, nu, jebkurā gadījumā viņi izskatās ļoti sabalansēti. Ļoti pragmātiski spēlē un, teiksim, tieši viņu aizsardzību būs grūti, viņu būs jāuzlauž, viņu būs jāuzlauž, jā. Tur būs vajadzīgs nedaudz, varbūt savādāks spēles cils jāspēlē, varbūt ar to pirmo numuru, nu, spēle būs piesardzīga, protams, līdz pirmajiem gūtajiem vārtiem, jā. Es domāju, ka viņi būs ļoti piesardzīgi, bet šī gadījumā ir laba lieta, es domāju, psiholoģis Dāņi šodien ir tik augstu, viņi ir piektā vietā kopējā tabulā, un tas spiediens jau ir lielāks uz viņiem dotā brīdī, viņi skaitās kā favorīti, mēs esam tagad absolūti, nu, teiksim, uz zemes nolaidušies, un mums ir ko pierādīt, un Dāņi ir labs pretinieks, ko citu mēs, ja mums pirms spēles, pirms olimpiskām spēlēm teikt, ka ceturtdaļā finālā mēs spēlēsim par Dāņiem, es domāju, no priekiem visu lektu gaisā, ja? Jā, tas gan vēl būs astotdaļa fināls, bet jā. Nu, sorry. Nu jā, man liekas, tur visiem tad būtu pieņēmums, ka mēs esam tur grupā vinējuši, nolauzuši Slovākus un vēl kādu un Dāņi atkal pašās beigās, nevis otrādi. Es domāju, ka pareizi tur noskaņojums un puikām ir pēc spēles, viņi ir tagad nolaidušies uz zemes un, nu, es kā spētājs varu pateikt, tev ir jādabam pausīm kādreiz, lai tu savāk, es pareizi gribu. Jā, man jāsaka tā, ka katrai spēlē ir savs stāsts. Nav tā, ka, reku, mēs tagad pret Slovākiem izskatījāmies diezgan bēdīgi, un to arī visi spēlētāji piekrīt un arī treneri tā teiks. Bet tas jau nav turpinājums nākošajai spēlē. Spēle sākās atkal no nulis, un atkal sākās jauns stāsts. Un būs svarīgi, kā mēs pielāgosimies nākošajai spēlē, nevis tā, kā mēs tagad salauzīsim to, kā mēs spēlējam pēdējo spēli. Pēdējā spēle ir nospēlēta, tas ir aizmirsts. Mums jau ir nākamais pretinieks, kurš spēlēs nedaudz savādāk, un tad jāpielāgojas tam pretiniekam. Skaidrs, ka mums jāspēlē sava spēle, un ja mūsu spēle aiziet, tad varbūt Dānijai būs mūsējai spēlē jāpielāgojas. To nekad pirms spēles nevar zināt, kurā gultnē tā spēle aizies. Tā kā es vienmēr saku, katrai spēlē ir savs stāsts, un no nulas sākt ir ļoti labi pret tādu Dānijas izlases, kuri it kā plivinās ar spārniem un tagad domās, ka viņi mūs pārbrauks pāri, tā tas nenotiks. Mums šeit bija skatītāja jautājums, kam būtu jāstāv vārtos galvenajā spēlē, un te pilnīgi noteikti jāpiekrīt, ka 8. Latvijas izlasē būs galvenā spēle. Tā rupja sakot, mēs pat varam teikt, šīs trīs spēles bija vēl viena iesildīšanās Pekinā pārbaudas spēles, ar kuru palīdzību ielozējam savu 8. Pretinieku. Kalniņš nostāvēja divas mačas, Punnavs vienu. Kādas prognozes domas, kādā būtu tā mārtos nākamajā spēlē? Kamts jautājums. Man, es liktu Kalniņu, un viņš izskatās mierīgāk, nosvārtāks. Nu. Man droši vien atkal internets atgādina par sevi. Es uz Ulvi biju tēmējis šeit. Ah, okay. es man ir atbildi tieši tāpat. Es arī, man šeit ir uzlikta likma uz Kalniņu. Es joprojām liktu uz Kalniņu šajā spēlē. Labi, tas pirmais gols, jā, bet
nu, man arī Kalniņš kaut kā šiet uzticamāks, teiksim tā. Nu jā, grūti teikt, nu, ir, bet jāliek. Es domāju, ka tu esi neiebilst, ja viņam piedāvātu, tavai iebildumu nebūtu. Nezinu, nu, ļoti grūti tagad. Jā, nu Kalniņš ir tāda stabila tāda vērtība, arī tāds mierīgs vārtos, tāda nebija, nav golu uz viņa rēķina. Skaidrs, ka mēs nereiķinam puni nav ārā, jo arī viņš nostāvēja godam, bet es domāju, Kalniņš ir iejuties tajā čempionātā un jā, varbūt viņam ir nedaudz priekšrok uz ceturtdaļu finālu un tad varbūt pat jāmēģina tālāk puni nos uz tajā jāskatās tālāk. Viņš mums ir vairāk komentāri par spēlēšanu no pirmā numura pozīcijas. Teiksim, piemēram, kā Latvijas spēlētājiem galvā ieprogrammēt, ka es iešu un uzvarēšu, nevis vienkārši iešu laukumā. Ģirt, vai tā ir lieta, par ko mēs varam runāt šīs Latvijas izlases sakarā? Es pieļauju, ka tu domāsi, ka trūkst tādas uzvarētāju psiholoģijas. Kā kurš to saprot, es domāju, Latvijā pirmais numurs ir spiešķi savādāk izprotams. Ja? Tur ir jāiet un jāiet tajā forčakā un ir, jā, nav jābaidās riskēt. Ja? Tādā veidā tu parādi pretiniekam, ka tu iesi šodien un teiksim, pats paņemsi to spēli. Ja? Un parādi, ka tu nebaidies. Ja? Tā kā to Slovāku darīja. Viņi varēja vairāk kārtīgi iekrist, bet viņu atgriešanās atpakaļ pēc pazaudātas ripas bija vienkārši lieliski, mēs tur netikām nekur tālāk vienkārši, ja. Un tas ir tas signāls, bet vai mums tas jādara pēkšņi tagad, ja mēs to neesam darījuši, es nezinu, ja, teiksim. Tas hokejs bišķi kā atšķirās, ja, teiksim, agrāk, teiksim, pie Boba mēs tur gājām turp šurp, visu spēl to pretinieku nicinājām ārā, ja, teiksim, sēdējām un grauzām viņam papēžu. Tagad mēs nedaudz piesardzīgāk spēlēm, varbūt pragmatiskāk, varbūt tu nepatērē tik daudz enerģijas, ja? Varbūt tas ir vieglāk un mūsu spēlētājiem vieglāk izpildāms, viņi labāk, komfortablāk jūtās. Bet es te nerunāju par spēlētāju, tiksim, uzvarētāju psiholoģiju. Uzvarētāju psiholoģiju var parādīt arī ar lielu pašapdevi. Ja? Tas ir, es šodien nobluķēšu visus metienus, ko mūsu puikas ir darīja, ja? Tiksim, pirmajās spēlēs. Mēs redzējām, Nu, Dzierkals nopluķēja vienu tādu vantēmēru, pēc kuru tur komanda ir gatava celties un krist, vai ne? Tā arī psiholoģija uzvarēta. Tā kā, nu, kā kurš ko ar to saprot, ja? Šeit mums ir komentārs par Latvijas izlases uzbrukumu. Protams, būs vajadzīgi 4-5 vārtu kuvumi, ar vieniem diviem būs par maz. Bija jau minēts, ka jārēķinās tomēr ar piesardzīgu spēli, arī vairāk tā cīņas par pilnu kaut kādā gadījumā izstāties, ka mums tiešām kaut kādu 5-3, 5-4 spēli šajā svarīgākajā mačā. Olvi, kā tu, ja mēs ņemam to pašu Dāniju, pieņemam? Nu, man šeit arī Latvijas izlasē labi apzinās to mūsu uzbrukumu arsenālu un nevienā spēlē neesam iemetuši vairāk par divām ripām, tā ka es nedomāju, ka mēs tur pret Dāņiem kaut vai skrietu ar galvu uz sienā. Es domāju, drīzāk tur jātur būtu spēle tur 2-1 vai nezinu, 3-1 ar metienu tukšos vārtos, es nevaru iedomāties, ka mēs 8. Finālā ielaidīsimies baigi atklātajā hokejā. Nu, mums ir jāliek tas uzsvars uz aizsardzības vārtsargu spēli, un tiem ir jābūt rumpiem plus vairākums, kas šodien atkal nu, nenostrādāja. Tad atkal varam uzdot jautājumu, nu, cik ļoti ietekmē tas, ka Lauris izkrita ārā no tā pirmās vairākuma brigādes, kas pirms tam diezgan labi sev parādīja, ka Nu, arī tie tas ir fons, ka mums tur nevar spēlēt Lauris un Karsums ir joprojām protokolā, tā ka, jā, nu, ir par ko aizdomāties. Arī, Karpēr, būtu tam arī šodien. Jā, Karpēr, atvainojas. 4-5 ripas, tas ir katra trenera sapnis, ja var iemest katru spēli. Tas ir tā jau ir uzvara. Tas jau nav jautājums. Jāsaka, jāiemet 4-5 ripas. Jā, ja tu ja tās iemetīs, tu uzvarēsi spēli. Tas ir gandrīz 100%. Tas ir kā bankā vienkārši. Jāmāk ir uzvarēt spēles ar divām ripām. Tā ir play-offa spēle, tā ir cīņa uz nažiem, un ja tu uzvari spēles ar diviem, trim, un tā ir, es domāju, Latvijas izlases spēle, kur mēs uzvarēsim ar tām divām ripām.
4-5 ripas, jebkura komanda var uzvarēt. Arī Ķīna uzvarēs 4-5, ja viņi iemetīs. Bet jāskatās ir nu, subjektīvi, cik mums būs metieni, kā mēs cīnīsimies, un Dānijas izlase nav tā, kur jā, var gadīties ik pa laikam, kur mēs iemetam 4-5 ripas un tā tālāk, un tā spēle aiziet. Bet tas ir tā vienkārši utopiski domāt, ka mēs tagad katru spēli metīsim 4-5 ripas, tad ir, nu, tad ir zelts rokā. Vecī, tad man nav ko teikt, tas ir, bet ir jāspēlē tā, lai tu būtu spēlē vēl trešajā periodā un iet sīva cīņa un uz nažiem un ar tām divām ripām varbūt iebakstam vēl trešo, kad ar to pietiek. Jā, ar piebildi, ja nāks tiešām pretī Dāniju, nu mēs varam atcerēties 18. Gadā pasaules čempionātu, kad mums bija grupas pēdējā spēlē ar likmi 4. Fināls Latvija-Dānija un toreiz 1-0 beidzās. Kaut ko līdzīgi, man liekas, mēs arī tagad varam gaidīt. Tās pēc Soču izslēgšanas spēles Šveica 1-0, Kanāda 1-2 arī. Tas gan ir cits laiks un var nav vietā to piesaukt, bet nu, tomēr tas ir iepriekšējās olimpiskās izslēgšanas spēles. Jā, vēlējos vēl veicāt par šiem metienu izdarīšanu momentu realizāciju. Jums vairāk arī komentāri ir, ka Latvija neiet ar momentu realizāciju, bet šodien spēlē par Slovākiju. Harberts jau minēja, Slovākija izskatījās kā daudz spēcīgāk. Godīgi sakot, man palika dažu brīdi iespējas, ka mēs, ja būtu Kanāda ar NHL spēlētēm atbrauks uz Zvaigžņu izlases, nu mēs daudz mazāk no savas zonas arī netiktu ārā. Tad tiešām varbūt, vai tiešām, kur šie metieni var rasties, kur viņus vairāk var veidot? Ģiet, kā tur būtu tieši pirmajos periodos, jo visticamāk, ka mums Dāniju arī būs agrais mačs tādā gadījumā, otrdienas rītā pašā. Nu, sāksim ar to, ka mūs jau nemaz nav to metienu tādu bīstamo daudz, lai viņus tur realizētu. Ja mēs esam iemetuši tādus, nu, rašā tur sagriežoties un tā tālāk, ja, tāds, kā saka, high scoring chances, ja, piemēram, mums jau nav tādu viņu. Slovākiem viņi ļoti daudz bija no vārtu priekšas un tur visādi vantēmer un viss, kas mums viņu īsti nav. Nu, kā es to redzu, nu, tās trīs spēles, kuras es novēroju, es nezinu, varbūt, tu mums pozicionāli uzbrukumi tikpat kā nav, mēs nespēlējam pozicionāli uzbrukumā, ja? Un līdz ar to mums tās šanses viņas būs mazāk. Ja? Tā kā mēs kaut kur tikai uz tām kontrām gaidam un Jā, nu tas varbūt ir pamaz. Mēs nespējam ietirties tajā zonā, nespējam kaut ko izveidot tādu, lai apdraudētu to pretinieku biežāk un lai rastos šīs izdevības, kuras būtu, nu, kā saka, viegli realizējums. Ja? Mums ir tāds uzmetiens, atsitiens, kaut kas tāds. Ja? Tad, nu, es neteikšu, ka mūsu realizācija varbūt pat ir laba. Cik mums ir metieni vispār čempionāta olimpiādē? Mums, man liekas, nav tik daudz, nemazam, nebūs kādi 60-70 varētu būt, ja? Šodien, piemēram, spēlē mums bija konkrēti 20 metieni pret Slovāku 33, bet nu, man ja pareizi atceros, ka vairums no tiem jau bija trešajā periodā iespēlēt pirmajos divās periodos mums kopā, kad tiešām vēl rezultāts tika taisīts pirmajos divās periodos bija maz. Tātad no 20 metieniem divi, tas 10% tas ir diezgan labi realizēts. Vai ne tā ir augsta pat? tā kā, jā, nu, es gribētu. Jā, es arī gribētu pievienoties ģirtam, kad nav bijuši tādas 100% iespējas vārtu priekšā, kur kādu no mūsējiem aizmirst pretinieks, un tad mēs metam vārtus, ķēniņu vārti bija tādi arī ar pagriezienu, labi trāpīti, arī nu, nedaudz no zila gaisa abi goli nokrita, bet ja nav tādu iespēju 100%, tev ir jāatrod cits ceļš, kā gūt vārtus, un tas ir varbūt, jā, nedaudz varbūt mūsu spēles plānā, kur metieni ir caur aizsargiem vai spēle caur aizsargiem zonā, un tad mums ir tāds muģeklas vārtu priekšā, kur varbūt ripa atlec, un mēs tur tā pieliekam vai nostājamies pirms vārtiem, un redzējām, ka pielaboja metienu Indras šodien. Varbūt tie ir tie tādi vārti, kurus mēs gūstam, un varbūt pat bez 100% iespējām. Vēl viens trumpis, ko es varu pieminēju iepriekšējā raidījumā, bija vairākumi, tie arī pieskaitām pie momentiem ir, jo mums ir 2 minūšu vairākums, kuru mums ir jāizmanto. Šodien pirmais vairākums bija tāds pašķiedrs, otrs vairākums, kurš mums bija jau daudz labāk, bet tā ir ļoti labi iespēja gūt vārtus, kaut gan tev nav tāda 100% varbūt vārtu gūšanas iespēja,
bet tev ir ātra izspēle, kur būs metieni, kur būs nūjas pielikšana, kur būs kāds vārtu priekšā un, un varbūt ar tādu domu mums ir, un, un Latvijas izlase vienmēr ir bijusi spēcīga vairākumā, varbūt ar tādu šādu vārtu gūšanas momentu divu minūšu garumā mums ir jāpagriež spēle uz, uz mūsu labā. Tā kā nav obligāti jābūt tām 100% iespējām pirms vārtiem. Mēs varam arī tādus, ne amerikāņi jau saka, un kanādieši tādus dirty goals, tādus, nu, tādus ar gaļu, kur mēs iebraucam vienkārši. Par to metienu realizāciju apskatījuši tieši tagad, mēs esam tieši pa vidu. Mēs esam sesti un piecas komandas, kas ir priekšā, tās ir četras nosacītās lielās Zviedrija, Somija, Kanāda, Amerika un priekšams arī Dāņi. Ar savu metienu realizāciju. Šobrīd ir 8,77%. Nē, tev arī ilgi runā par tiem metienu pretstāt. Tas nav tā, ka tu izvēji vienkārši un iemeti. Ja? Kā Herbs arī tur saka, pareizi aizsargiem ir jāatrod metienu līniju. Visas komandas, tie paši dāņi, viņi labi bloķēs metienas. Viņi būs tajās metienu līnijās. Tas viss būs grūti un sarežģīti. Ja? Indrašu vārti metienas gāja garām vārtiem. Vai tā ir, nu, tiksim, augstā pareizs metiens precīzs? Nē, Indraši pielika labi nūvijā. Te ir tie netīrie goli, kur dot pēc tam pārliecību un to enerģiju, un mūsu komanda pamodās, vai ne? Un bija kāds brīdis panika, un Slovāku uztaisīja pilnīgi muļķīgi divīt, un bija tā iespēja to spēles sagriezt. Nu, tikai tā viņi var izveidoties savādāk. Un ārādz, vai to Dāņu spēli. Tikko atcerējos par Dāņiem vēl to, kad viņiem tie līderi, Nu, Jensens un, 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 un tie Regīns, un viņi visi ir bijuši, vai ir jokarīt spēlētāji, ja, tiksim, Kalniņam viņi pazīstam, un otrādāk, koks ar diviem galiem, ja, par vārdsargiem, ja mēs runājam, kuru likt, ja, tiksim, jo, nu, tie ir Jensens ir snaipers, tur jautājumi nav, ja, tiksim, tā kā, nu, to mēs ar vēl nevaram uzminēt, treneriem tās būs galvas sāpes, jo, ne, viņi spēlētāji zina ļoti labi Kalniņu. Mums neiztrūkst arī ierastā jau jautājumu par medaļām, par ko mēs varam pēc trim zaudējumiem trīs spēlēs varam pārāk skaļi varētu neizrauties runāt, taču jautājums, kāpēc mums turnīri ar spēlētājiem jāpiemin medaļas, varbūt labāk nekā neteikt. Herbert, kāds šeit ir, vai nu, sliks tas karievis, kurš nevēlas kļūt par ģenerāli, kā ir Latvijas sakrā šī medaļu piesaukšana, konkrēti bieži izvirzīti augstie mērķi, vai tie nāk par labu, vai labi, tiešām labāk ir kaut kā savā ziņā mainticīs, stereotipiski tos nepiesaukt. Ne, nu manā uztverē labi tā, tā varbūt tas, tas lielais sapnis ir medaļas, bet jābūt arī nedaudz pieticīgām, jāiet soli pa solim, jo mēs runājam par medaļām, ka mēs neesam pat iekļuvuši ne ceturtdaļ finālā, kurš jau būtu tikai iesākums tam ceļam, kur mums jāveic ir. Un tas ceļš līdz tam ceturtdaļ finālam ir tikpat grūts, tikpat grūts, cik tas ceļš līdz medaļām. Tur līdz medaļām paliek varbūt divas spēles, bet tenī pašā laikā mēs neesam pat tū bijuši tādam, tādai labai spēlei ceturtdaļ finālā, kur mēs varētu, kur tiekam pie iespējas pie, pie šīs lielās spēles. Tā kā, nu jā, kā spēlētājs labi, tu, tu varbūt var vienu teikt, jo tā ir, tas ir sapnis, un tas sapnis tiek, tiek sapņots, jo mēs redzam, kad ir bijuši piemēri, kur ir komandas kā, kā Šveica, kur līdz sudrabām čempionātos ir tikuši tie, tie paši vācieši pagājušās olimpiskajās spēlēs. Tā kā tas nav nereāli, bet no sākuma ir jāizdara tie pirmie soļi. Mēs nevaram runāt par kaut kādām medaļām, ja mēs neesam izdarījuši tos pirmos soļus un iekļuvuši kaut kādā tur miksā uz ceturtdaļu finālu. Šeit vēl skatītāji jautājums. Atvainojiet. Jā, nē, nu, jā, pilnīgi piekrītu, kad pirmie soļi jāveic, bet es tagad paskatījos to tabulu, to tīklu. Ja mēs vinējam Dāņus, mums nāk amerikāņu studenti pretī, kur var nodrabēt, jā, pusfinālā. Vēl ceturtdaļu finālā. Nu, viss var notikt. Bet, nu, pirmi mēs jau zinām, kur tās medaļas. Tiem medaļniekiem tagad ir 10 gadi, 9, jā, tā kā būtu ar tiem jāstrādā sākumā. Jā, jau, nu jā, jaunies ja tā, tā jāgatavo medaļām, tiem, tiem jāierunā, kad, kad viņi būs labāki.
Šeit ir skatītāja jautājums, vai ir savāks optimāli labākais sastāvs Latvijas izlases izņemot NHL vīrus, proti no tiem pieejamiem. Olvi, bet tu ātri vari šeit pakomentēt. Nu, es pirms turnīra rakstīju par šo tēmu, uzskaitot par spēlētājus, kas ir palikušais robežas. Nu, teiksim tā, ja es būtu treneris, bet es neesmu treneris, es sastādītu citu sastāvu. Jā, es mazliet, es nezinu, piemēram, AHL spēlētājs, nu, tur pateik, ka amerikāņi vienu dienu runā vienu un nākamajā dienā citu, un tāpēc mēs viņus neņemsim vai neņem tāpēc, ka viņi netika olimpiskajā kvalifikācijā sastāvā. Nu, mums ir diezgan daudz spēlētāji, kas olimpiskajā kvalifikācijā netika sastāvā, un tagad viņi tur ir, tā ka, nu, pēc kaut kādām augusta pārbaudes spēlēm izdarīt secinājums arī ne. Nu, man liekas, AHL joprojām, ja tu tur esi, tā ir kaut kādā kvalitātes zīme, lai tur nerādītu uz nevienam uz ar pirkstu, ka viņš tur ir liekais šajā komandā, bet, nu, es personīgi jā, mazliet citu sastāvu likt. Nu, Alvi, tu tiešām neesi treneris, bet mums ir divi treneri kompānijā. Kā par šo sastāvu jautājumu varētu tādu pakomentēt, Ģirt? Nu, es kaut kur piekritīšu. Katrs treneris izvēlās sastāvu, un tas tīrs mans subjektīvs viedoklis, bet nu, Haris izvēlās savu. Viņiem ir diezgan spēlējoši tas sastāvs. Vairāk vai mazāk visi spēlētāji ar tendenci spēlēt. Brīžiem kaut kur arī paspēlēties pa daudz ar to ripu un tur rodās kaut kāds kļūdus. Ko es gribētu to teikt, kad tai pašā Slovākijas komandā viņam ceturtā maiņa, tas pats jaunais puika, jā, nu okay, viņš ir ļoti talentīgs, tur jautājumu nav, bet te pārējie cilvēki, kāda enerģija viņi deva, ar kādu jaudu viņi strādā, mēs netikām ārā no zonas nevienu brīdi, kad viņi bija laukumā, un pēc tā nāca viņa pirmā maiņa nepārtraukt un mala tālāk, mums tāda cilvēka nav dotā brīdī tādas maiņas, ja. Tur es varu pieminēt tos pašus amerikāņus, ja, to pašu viennozīmīgu Mareni, ar kuru es, principā, esmu strādājis daudz kopā, un, principā, mēs viņu arī no Amerikas, no Mogo paņēmām uz Dinamo, ja, un tas ir tāds enerģijas piedevēs, viņš var uzsēsties un noēst to pretinieku, un tie paši bērziņi, Baķnis, ja viņi saliek kopā, viņi var piedot to īsto drive. Ne visiem ir dots, varbūt, būt golmetējiem, tādiem tīro golmetējiem, bet tie varētu ierakt kādu netīro un pacelt to emocionālo stāvokli komandai sevišķi grūtā brīdī, ja, teiksim, grūtos brīžu. Jā, no manas puses ir tā, ka katram trenerim ir savs redzējums, savs skatījums. Katrs treneris izvēlās to labāko sastāvu, kas ir viņam vispiemērotākais. Mēs tagad runājam par kaut kādu sastāvu pirms tā, kamēr vēl turnīrs nav beidzies. Beigsies turnīrs, tad mēs sāksim izskatīt, kas pietrūka, ko vajadzēja arī treneri secinājumu nāks klajā un ar tiem jautājumiem, un tas viss tiks noskaidrots. Vēl nekas nav zaudēts, vēl nekas nav iegūts, kā teikt, jo esam vēl čempionātā un vēl, kā daudz vēl sapņo par tām medaļām, tā mēs arī vēl sapņojam par tālāk tikšanu. Un ja Latvijas izlase uzvarēs Dāniju un iekļūs ceturtā finālā, tad mēs uzreiz savādāk runāsim par šiem spēlētājiem, kuri ir izlasē. Sāksim atkal kādu celt un teikt, cik pareizi izvēle ir bijusi un tā tālāk. Tā kā nevajag uzreiz tagad ar pāragriem secinājumiem kaut ko sākt tur muķīt un domāt, ka tas nav pareizais sastāvs. Zaudēsim Dānijai, vai atkal neiekļūsim tālāk, tad uzreiz var jau teikt, ka vajadzētu notikt paaudžu maiņa, vajadzēja paņemt tur ātrākus spēlētājus un arī treneris no tā mācīsies, bet tagad kaut ko vēl teikt, kad ir no pareizie spēlētāji paņemt ir pāragri, jo katram trenerim Tāpēc jau ir tie treniņu nometnes, ir tie posmi, kur tiek spēlētāji pārbaudīt, ne jau tāpēc, ka tas ir ķeksīšu pēc, bet tāpēc, lai varētu izskatīt šo spēlētājs. Nu, principā, ļoti pareizi. Ja sastāvs uzvarēs, tad tas bija pareizais sastāvs, ja zaudēs, tad acīm redzami kaut kas pareizi nebija. Tik tiešām, tik primitīvi var secināt. Liels paldies teikšu visiem gan skatītājiem, gan mūsu šeit draugiem par pieslēgšanos svētdienas rītā. Hokeja noskaņās nākamā spēle mūs sagaida otrdien. Precīzs laiks un pretnieks noskaidrosies šīs dienas laikā, bet nu, loģika saka priekšā, ka tas varētu otru būt atgrips otrdienas rīts pret Dāniju. Vai šī loģika piepildīsies, to mēs redzēsim.
Nu, un cerams, ka savā ziņā loģika arī nepiebildīsies tajā, ka Latvijas izlase ar trim zaudējumiem un 0 punktiem grupu turnīrā tik un tā varēs tik tālāk izslēgšanas spēlēs. Ar šo tad arī teikšu uz redzēšanos un noslēgšu tiešraidi. Vēlreiz visiem paldies, kas pieslēdzās un izteica gan domas, gan viedokļus, gan jautājumus. Visu labu! Paldies, visu labu! Visu labu!